Man tika uzdots jautājums, vai es spēju sagatavot video par laika plānošanu. Es teicu, jā, protams, var. Ai, jā, video! Tu neplāno laiku. Tu nevari tam likt kustēties ātrāk vai lēnāk. Tu plāno pats sevi un kad ko darīsi. Šī video mērķis ir dot tev noderīgus padomus darāmo darbu plānošanā, kas jo īpaši svarīgi ir mācoties un strādājot attālināti. Pirmā lieta. Pirmdienā velti laiku nedēļas izplānošanai. Tas būs veids, kā ietaupīs laiku visas nedēļas garumā. Otrais. Esi lietas kursā par visām lietām, kas tev šīs nedēļas laikā jāizdara. Paņem papīru lapu un uzrakst atslēgas vārdus. Tie noteikti var būt arī priekšmetu nosaukumi. Kā arī termiņus, līdz kuriem tev šie darbi ir jāiesniedz. Trešais. Saproti, cik daudz laika katrai no šīm lietām jāvelta. Papildini sārakstu ar to. Ceturtais. Mēģini saplānot visu nedēļu. Katrai dienai piešķir atsevišķu krāsu un iezīmē darāmos darbus. Slodzi izdala vienmērīgi visas nedēļas garumā, taču piekdienai atstāj nedaudz mazāk kā iepriekšējām dienām. Kāpēc tu jautāsi? Rēķinies, ka kādā no darbiem iespējams nāksies veltīt vairāk laika nekā tas šķita sākumā. Tāpēc papildus atvēlētais laiks piekdienā būs ļoti noderīgs. Ja tā nenotiek, tad tas būs apbalvojums tev par šajā nedēļā ieguldīto laiku un varēs veltīt vairāk laika sev. Piektais. Kad tas izdarīts, saplāno pirmdienu. Izveido atsevišķu sarakstu vai tajā pašā nedēļas sarakstā pierakst secību saviem plānotajiem darbiem. Dažādi eksperti iesaka dažādas metodes. Sāc ar vienkāršāko un izdari, vai arī tieši pretēji. Sāc ar sarežģītāko un izdari. Šeit tev nepieciešams atrast savu paņēmienu, bet atslēgas vārds ir tikai viens – izdari. 6. Tiklīdz darbs izdarīs, izsvītro to ar treknu svītru no saraksta un apbalvos sevi ar kaut ko. Vai tā ir 5 minūšu pauze, iespēja noklausīties kādu dziesmu vai kas cits, bet obligāti atceries apbalvot sevi. Šāds process tev palīdzēs sevi motivēt turpmākajiem darbiem. Atceries! Skolā mums ik pēc 40 minūtēm ir starprīdis. Neaizmirst arī par tādiem, un pēc ilgāka darba noteikti izkusties no darba vietas. Ja saskries ar uzdevumu, kurš ir ļoti apjomīgs, sadal to mazākos. Piemēram, informācijas meklēšana, teorijas apguve, uzdevumu izpildi, prezentācijas veidošana, vizuālais noformējums un tā tālāk. Velti tiem atsevišķi punkti sarakstā. Dienas beigās saplāno nākošo dienu, lai jau no rīta var ķerties pie darba. Šo procesu tev var atvieglot dažādas laika plānošanas aplikācijas. Izvēle, protams, ir tavā ziņā, bet svarīgākais – plāno, jo šādā gadījumā tu būsi produktīvāks. Es teicu, ka es varu uztaisīt video par laika plānošanu, to arī izdarīt. Ceru, ka tev tas noderēs. Pieredini sevi pie laika plānošanas un ar laiku jutīsi, ka bez tās ir ārkārtīgi sarežģīti.